Klāt ir nākamais video ar to, cik patērē mūsu elektroiekārtas elektroenerģiju. Šoreiz paskatīsimies uz attiecību glabēju, jeb traukmazgājumu mašīnu. Manā gadījumā ir šī iebūvējumā Beko traukmazgājumā mašīna, kas ir 45 cm platumā. Parasti standartā nāk vai 45 vai 60 cm, tātad šī ir mazā izmēra. Ar traukmazgājumā mašīnu līdzīgi kā ar veļas mašīnu, tātad viņai ir dažādas programmas un 90%, protams, izmanto vienu. Tātad varam ieslēgt un pārslēgt starp dažādām programmām. Īsti mērīt elektroenerģijas patēriņu, kā iepriekšējā video teikānai, šeit nebūtu interesanti, jo katrai programmai atbilstoši specifikācijai jau norādīts elektroenerģijas patēriņš, un tas arī tuvu tam atbilst. Tāpēc es mēnesī uzstādīju šo gudro rozeti, kas tad piefiksē visu elektroenerģijas patēriņu mēneša garumā, un varam paskatīties, kas tad tur sanāca. Ko tad mēs redzam datos? Janvārī ir 31 diena, 23 dienās no tām ir darbināta traukmazgājumā mašīna, un vienā dienā pat 2 reizes. Tātad kopā pa janvāra mēnesi esmu 24 reizes darbinājis traukmazgājumu mašīnu. Dienās, kurās netika tā darbināta, ir redzams, ka ir 6 vatu patēriņš. Tātad, ja neatvieno no strāvas un nelieto, ir jārēķinās, ka būs kaut kāds elektroenerģijas patēriņš. Kopējais elektroenerģijas patēriņš bija 19,5 kWh. Janvārī man 1 kWh izmaksāja 20 centi. Tātad, lai janvāra mēnesī 24 reizes darbinātu savu traukmazgājumu mašīnu un mazgātu traukus, tas man izmaksāja apmēram 4 eiro elektroenerģijā. Ar šo arī varētu beigt, bet paskatīsimies vēl uz programmām. Pārsvarā es izmantoju 1 stundas programmu, kas sevī iekļauj trauku mazgāšanu un pēc tam arī to žāvēšanu. Pēc grafika redzams, ka visas stundas laikā kaut kas notiek, elektroenerģija tiek patērēta un kopā tas ir 1 kW. Bet kā tagad daudzām elektroiekārtām ir tā saucamais eko režīms, bet šeit ir 2 āķi. Viens, ka tās ilgums ir 4 stundas, salīdzinājumā ar 1 stundas programmu tas ir diezgan daudz. Un otrs, skatoties uz grafiku, 2 stundas tā nedara neko, tāpēc žāvēšana, manuprāt, ir nosacīta. Tas salīdzinot ar 1 stundas programmu būtu apmēram tā, ka pusstundu mazgā traukus un tad 3 stundas vienkārši viņi stāvētu trauku mašīnā un tad varētu teikt, ka viņi ir izžāvēti arī. Tas arī viss par traukmazgājumās mašīnas elektroenerģijas patēriņu. Ja nenoskaties vēl iepriekšējo video, tur mēs apskatījāmies, cik patērē teikāna elektroenerģiju un tiekamies jau citos video.